Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā vasaras svētku dienā mēs ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasām apustuļu darbu grāmatas otrajā nodaļā. Kad pienāca vasaras svētku diena, visi bija sanākuši kopā. Pēkšņi no debesīm nāca šņākoņi, tāda kā stipra vēja brāzma. Un piepildīja visu namu, kur viņi sēdēja. Un viņiem parādījās itin kā uguns mēles. Tās sadalījās un nolaidās uz ikvienu no tiem. Un visus piepildīja svētais gars. Un viņi sāka runāt svešās mēlēs, kā gars viņiem deva izrunāt. Bet Jeruzalemē dzīvoja jūdi, divbīgi vīri no visām pasaules tautām. Kad šīs skaņas kļuva dzirdamas, daudz ļaužu pulcējās un visi bija lielā apjukumā, jo katrs dzirdēja viņus runājams savā valodā. Tie baiļojās un brīnīdamies runāja, vai visi šie, kas runā, nav galilejieši. Kā gan mēs viņus dzirdam katrs savā dzimtajā valodā? Partieši un mēdieši, elāmieši un tie, kas dzīvojam Mezopotāmijā, Jūdejā, Kapadokijā, Pontā, Āzijā, un Frīģijā un Pamfīlijā, Ēģiptē un Lībijas apgabalos ap Kirēni. Šeit ieceļojušie romieši, jūdi un proselīti, krētieši un arābi. Mēs visi dzirdam mūsu valodās viņus teicam Dieva varenos darbus. Visi bija izbijušies un neziņā, un cits citam jautāja, ko tas nozīmē. Bet citi izsmējot runāja, tie ir sadzērušies jaunu vīnu. Bet Pēteris, nostājies kopā ar tiem 11, skaļā balsī uzrunāja ļaudis. Jūdu vīri un visi, kas dzīvojat Jeruzalemē, lai tas jums top zināms, uzmanīgi klausieties manus vārdus. Viņi nav piedzērušies, kā jūs domājat, jo vēl ir tikai dienas trešā stunda. Bet tagad notiek tas, kas ir sacīts caur pravieti Joēlu. Pēdējās dienās notiks, saka Dievs, es izliešu savu garu pār visu miesu, un jūsu dēli un jūsu meitas pravietos, un jūsu jaunekļi skatīs redzējumus, un jūsu sirmgalvi sapņos sapņus. Un arī pār maniem kalpiem un manām kalponēm es izliešu savu garu tajās dienās, un viņi pravietos. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tev lūdzam svētī mūsu tos pārdomājot, un ļauj mums katram sadzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Par svēto garu nevajag runāt, to vajag piedzīvot. Un apustuļu darbu grāmatas sākums mums māca, kā tas var notikt. Nu, tagad jūs droši vien gaidat kādu recepti, dari tā, un tad svētais gars ienāks tevī, vēl nebijušā spēkā. Taču apustuļu darbu teksts liecina, ka vasaras svētkos notiekošais ir reāli pārsteigums visiem iesaistītajiem. Tiek sacīts, visi bija sanākuši kopā, un nākamais vārds ir pēkšņi no debesīm nāca šņākoņi un parādījās tādas kā ugunīgas liesmas. Negaidīti, neprognozēti, necerēti. Tad, ko mēs varam no šī notikuma secināt un paņemt līdzi? Vai tikai to, ka gars pūš, kur gribēdams, kā sacīts Jāņa evaņģēlijā, un mēs nevaram to ne mazākajā mērā kontrolēt? Tā, protams, ir taisnība, bet ko mums ar šādu taisnību iesākt? Un tomēr tā situācija nav tik bezcerīga, ja mēs jautājam, kam ir jānotiek, lai mēs garu varētu satvert.
jo gara darbība tiešām pārsniedz mūsu spēju to izskaidrot. Tomēr Vasarsvētku notikums nenotiek tukšā vietā, vai kā mēs sacītu, uz līdzenas vietas. Vasarsvētku notikumi, kas noved pie Kristīgās baznīcas dzimšanas, norisinās ļoti zīmīgā laikā – Vasarsvētku dienā. Šī triviālā atziņa satur sevī ļoti būtisku vēstījumu. Jo, redziet, Vasarsvētki bija jūdu tautas svētki, vēl ilgi pirms tās svētā gara izliešanās, kuru mēs svinam šajos svētkos kristīgajā kontekstā. Vasarsvētku dienai bija savs ļoti konkrēts saturs. Proti 50. Dienā pēc Paskas, vai tātad lieldienām, jūdi svinēja bauslības došanas svētkus. Jā, reāli tas sakrīt arī ar pirmo rāžu, un tur parādās tā saistība ar vasaras svinēšanu. Bet centrā ir tieši šis notikums. Notikums, kas atgādina to, kā reiz Dieva kalps Mozus kāpa liesmu un pērkona vētras apņemtajā Sīnaja kalnā, lai tur iegūtu divas akmens plāksnes ar baušļiem, Dieva un cilvēka derības jeb līguma nosacījumiem. Vasaras svētki bija bauslības došanas svētki. Diena, kurā tauta pieminēja to, kā Dievs ir atklājis cilvēkiem savu gribu, atklājis to, ko viņš vēlas mūsu dzīvēs redzēt. Un lūk, mēs lasam, kad vasaras svētku diena bija pienākusi, mācekļi bija sanākuši kopā. Vasaras svētki ir tas konteksts, kurā mācekļi pulcējas. Un mēs varētu sacīt, viņi sākumā ir sanākuši, droši vien, lai vienkārši atcerētos, lai pieminētu šos senos, ļoti nozīmīgos, bet kaut kā vēl ar vien diezgan tālos no mums notikumus. Bet pēkšņi, un tas tiešām ir ļoti liels pārsteigums, pēkšņi notiek tā, ka viņi nokļūst šo seno notikumu vidū. Pēkšņi tur viņiem kopā esot, viņi sadzird pūšam stipru vētru, pēkšņi viņi sadzird varenus dārdus no debesīm, un tur no kalna virsotnes, no debesu augstumiem parādās liesmas, tādas kā uguns mēles. Un šīs liesmas nepaliek tālu, kā toreiz, kad tauta no kalna pakājas vēroja tur, kā Mozus vienīgais no visiem dodas uguns apņemtā kalna virsotnē. Toreiz liesmas likās tik biedējošas, ka tauta no tām vairījās un skatījās pa gabalu. Bet šoreiz šīs liesmas nolaižas un aizsniedz ikvienu telpā sēdošo. Un rezultātā netiek dotas akmens plāksnes ar baušļiem, bet kaut kas izmainās cilvēku iekšienē. Viņus piepilda Dieva gars. Tas, kas notiek mirkli vēlāk, ir atsauc uz vēl citu vecās derības notikumu. Uz Bābeles torņa cēlāju rūkto pieredzi. Atceraties, kas toreiz notika. Toreiz cilvēki mēģināja sev uzcelt torni, kura virsotnes sniegtos debesīs. Un kā jau esam to dažkārt pieminējuši, patiesībā šie cilvēki paši mēģināja uzcelt sev kalnu. Jo tas tornis nebija tornis, bet saucamais zikurāts, tāda piramīda ar nošķeltu virsotni. Bābeles torņa cēlāji ceļ savu kalnu, kur tā augšējā platforma sniegtos debesīs. Un uz šī kalna virsotnes tad deg uguns, kur varētu pienest upurus,
un tādā veidā izveidot reliģiju, kas spētu visus apvienot un nodrošināt mieru un harmoniju. Toreiz mēs lasam, ka Dievam tas nepatika. Dievs nolaidās, lai skatītos, ko cilvēku bērni dara, un Dievs sajauca šo cilvēku valodas, tā, ka tie vairs nesaprot viens otru. Proti, tas ir stāsts par to, kā Dievs pretojas cilvēka centieniem izveidot tādu reliģiju, kuras centrā būtu upurēšana. Kuras centrā būtu tas, ka kādam ir jāmirst, lai mēs varētu justies stipri un vienoti. To mēs, starp citu, varam vērot tik uz soļa, kā sabiedrība atkal un atkal meklē kādu grēkāzi, kādu upuri, cīņā pret kuru mēs varētu apvienot visdažādākos cilvēkus un sabiedrības slāņus. Valstis un impērijas vienmēr tiek celtas, veidojot ārējā ienaidnieka tēlus. Un šajā cīņā pret ļaunumu cilvēks tad meklē izeju pats savai agresijai. Dievs pretojas šiem mūsu centieniem viņa vārdā citam citu iznīcināt. To stāstīja vecās derības Bābeles notikums. Un tagad, vasarsvētku dienā, mēs lasām, ka Dieva gars atkal nolaižas šajā pasaulē, tikai šoreiz viņš rada jauna līmeņa un jauna veida cilvēku kopību. Šoreiz nevis pret kādu, upurējot kādu, nevis kopību, kas rodas no naida pret mūsu ienīstajiem ienaidniekiem, bet Dieva gars veido cilvēku kopību, kas rodas no pilnīgi jauna līmeņa izpratnes par to, kas notika Jēzus nāvē pie krusta. Atpazīstot arī to, kā vienu no grēkāžu meklēšanas gadījumiem, un vienlaikus saprotot, ka tieši šajā atstumtajā Jēzū Dievs bija klātesošs. Ja pie Bābeles mākslīgā kalna valodas tiek sajauktas, jo tur augšā nav Dieva griba, bet cilvēku izdomāta kārtība, tad vasarsvētkos uz garīgā Sīnai kalna cilvēku valodas tiek atkal apvienotas. Visdažādāko tautību, mēs varētu sacīt arī dažādu ticību cilvēki, pēkšņi tiek apvienoti. Viņi sāk viens otru saprast. Vienoties nevis pret kādu, bet par kādu kopīgu tālāku ceļu. Nu labi, bet atgriezīsimies mirkli atpakaļ pie tā, ar ko sākām. Kā tad mēs varam iegūt svētā gara klātbūtnes pieredzi? Pašu garu nav iespējams kontrolēt, jo atrasties svētajā garā cita starpā nozīmē tieši ļauties Dieva darbībai, pretstatā centieniem egoistiski visu noteikt un veidot pašam. Lūk, tad, kad es visu daru pats, man bieži vien nekas cits nesanāk kā Bābeles tornītis. Gars, tā ir pavisam cita lieta. Es piederu kaut kam, kas ir lielāks par mani. Garam mēs nevaram pavēlēt, jo censties to darīt nozīmē, kā reiz atrasties ārpus gara. Tad ko mēs varam iemācīties, ko mums iesākt ar vasarsvētku notikumu? Un vēlreiz tāpēc saliksim kopā mācekļi ir sanākuši vasarsvētku dienā. Viņi ir kopā, viņi kopīgi runā un lūdz Dievu. Jeb citiem vārdiem, viņi ir nākuši vēlreiz kopīgi izdzīvot tos notikumus, kas ir aprakstīti Mozes grāmatās. Viņiem pat nav nekādu īpašu pretenziju. Viņi vienkārši mācās lasīt un uztvērt šos senos notikumus, bet ir viena būtiska starpība. Viņi
to, kas rakstīts vecajā derībā, sēnajos tekstos. Viņi to uztvēra savas nesenās pieredzes, proti Jēzus dzīves, nāves un augšāmcelšanās kontekstā. Es gribu to ļoti uzsvērt. Viņi pat īsti nedomā par garu, viņi negaida kaut kādus lielus brīnumus. Bet tas, ko viņi dara, viņi kopīgi lasa un domā par Dieva darbiem, bet dara to savas eksistenciālās pieredzes gaismā. Dara to saistot to kopā ar to, ko viņi ir pieredzējuši Jēzu. Un izrādās, tieši tas ir vajadzīgs, lai notiktu kaut kas ļoti neparasts. Pateicoties tam, ko viņi ir ieraudzījuši Kristu, visi šie senie tālie notikumi un tēli, kas runā par Bābeles torņiem, par Sīnais kalniem, kaut kas ļoti tāls no mūsu ikdienas, tas pēkšņi kļūst absolūti reāls un dzīves, jo mēs saprotam, par ko iet runa. Sīnai kalns nav vairs mīklaina pagātne. Izrādās tas attiecas uz mums, tāpat kā toreiz Dievs rādīja savu gribu un rakstīja savus likumus akmens plāksnēs, tā tagad viņš tos raksta mūsu sirdīs. Un ziniet, kur mēs redzam viņa gribu? Mēs redzam viņa gribu tur, kur Kristus atdod savu dzīvību par mums. Tāpat kā toreiz tauta bija kopā ar Mozu, kad tas kāpa kalnā, tā mēs bijām kopā ar Jēzu, kurš kāpa Golgātas kalnā. Un tāpat kā toreiz tauta baidījās iet Mozum līdz, tāpat arī mēs taču pametām Jēzu pašā grūtākajā brīdī. Un te mēs redzam to visu atkal notiekam. Kad mums likās, ka Jēzus ir pa galam, tāpat kā toreiz tautai likās, ka Mozus ir pa galam, jo ir aizkavējies tur kalna virsotnē 40 dienas, beigās izrādījās tā nav taisnība. Kristus nāca pie mums atkal un nesa mums vēsti, kas maina pasauli. Ziniet, Bībele nerunā par tālām lietām, viņa runā par to, kas notiek mūsu dzīvē šeit un tagad, mūsu attiecībās, mūsu laikmetā, tajā vietā, kurā mēs dzīvojam. Dievs ir savādāks, nekā mēs domājām. Visa Bībele ir liecība tam, kā Dievs pretojas mūsu dabiskajiem priekšstatiem par viņu, mūsu gatavībai pašiem radīt savu reliģiju un savus priekšstatus par viņu. Un tā vietā viņš atklājas kā radikāli citāds, kā tāds, kura žēlastība pārsniedz mūsu spēju to aptvert. Jēzu, mēs ieraudzījām Dievu cilvēka veidolā. Viņš ir atslēga. Lai mēs atvērtu visus pārējos notikumus, stāstus, kurus mēs sen esam dzirdējuši. Lūk, kas tur notiek vasaras svētku dienā. Mācekļi kopā, viņi svin senus svētkus, lasa senus Bībeles tekstus un pēkšņi ierauga tos ar jaunām acīm. Tie taču attiecas uz mūsu šodienu. Lūk, ko tie nozīmē. Beidzot, mēs sākam saprast. Šajos notikumos mēs esam dalībnieki. Bībeles vārdi nav tikai pagātne. Šie vārdi atdzīvojas. Un līdz ar to mēs kļūstam par dalībniekiem šajos vārdos. Un šie vārdi iegūst savu turpinājumu. Mūsos. Redziet, tas ir vasaras svētku pieredzes pamats. Mācīties piedzīvot, ka Bībeles stāsti un mūsu stāsti veido vienotu veselumu. Un vasaras svētku dienā turpinājums šai pieredzei ļoti dramatisks. Mēs lasam, kā cilvēki sanāk kopā, brīnīdamies par to, kas tur notiek, kas tā par gavilēšanu, kas tie par trokšņiem, kas nāk no šī nama. Un tad, kad ļaudis ir sanākuši, apostols Pēters saka savu pirmo sprediķi, kura rezultāts, kā mēs to vēlāk lasam, ir, ka 3000 cilvēku atgriežas
un ir gatavi kļūt par Kristus lieciniekiem. Un tas ir ļoti zīmīgs skaitlis, jo tieši tik daudz cilvēku aizgāja bojā toreiz, kad tauta bija uzcēlusi zelta teļu Sīnaja kalna pakājē, lai priecātos un dietu šī tēla priekšā. Mozus tur uzkāpis, mēs nezinām, kur viņš ir palicis. Celsim paši savu dievu, atkal šī domāšana, darīsim paši. Un ļaudis priecājas un svin. Bet tas viņiem ir pa postu. Šeit mazliet līdzīgi. Ļaudis sanāk kopā, kas te notiek, kas tas par prieku, kas tās par skaņām. Daži izsmeīgi saka, hei, mācekļi ir piedzērušies salda vīna pilni, tāpēc tik priecīgi. Mēs arī gribam šo vīnu dzert. Bet noklausījušies, ko Pēters viņiem stāsta par to, cik nopietni ir tie notikumi un atziņas, kas mūs savieno ar Kristu. Cilvēku sirdis tiek skartas, un viņi vairs neiet bojā kā toreiz, bet tiek izglābti. Šoreiz nevis iznīcība, bet piedošana, žēlastība un atziņa plūst, un cilvēki to satver. Bet visa pamatā ir šī viena lieta – būt kopā, lasot un studējot rakstus Kristus notikuma gaismā. Kristus iemieso iepriekš Bībelē rakstīto, un tieši caur šo iemiesošanu viņš padara tekstus dzīvus. Caur viņu tos lasot, mēs nonākam šo tekstu iekšienē, un tur mēs kļūstam svētā gara pilni, jo mūsu dzīvēs sāk notikt brīnumainas lietas. Mēs sākam saprast Dieva gribu, Dieva vārdi tiek rakstīti mūsu sirdīs. Mums kļūst daļa pie Dieva darbiem. Tāpēc tā ir arī labākā atbilde, ko ir iespējams dot uz jautājumu, ko lai mēs daram, lai piedzīvotu svētā gara nākšanu. Atbilde ir baznīca, draudze. Atbilde ir būt kopā, būt draudzē, kurā svēto rakstu vēsts tiek skaidrota Kristus gaismā. Un tiek skaidrota tā, ka mēs satveram tās šodienīgo klātbūtni. Mēs svinam senos svētkus, bet nevis kā senus svētkus, bet kā tādus, kas runā par mums tagad. Un tad, kad mēs tādu lietu piedzīvojam, kopā ar citiem mācekļiem klausoties un pēkšņi aptverot, tad negaidīti mums pašiem par pārsteigumu mēs sākam saprast, mūsu sirdis sāk liesmot un mēs zinām, kas mēs esam un kas mums ir jādara. Tas ir tas brīdis, kad Dieva vārds ir viņa garu ienesis mūsu sirdīs. Un tas ir draudzes un baznīcas uzdevums. Tāpēc šajā dienā mēs svinam arī baznīcas dzimšanas dienu. Jo tikai šeit kopā, tikai viens otru stiprinot, tikai kopīgi Kristu ieraugot, arī mēs kļūstam svētā gara trauks, kurā Dieva mīlestība un Dieva gaisma šajā pasaulē staro un to maina. Amen.